Labi kaimiņi tomēr acīm redzami ir tādi, kas arī šo tuvību izbauda un no tās gūst priekšrocības, tātad sadarbojas, draudzējas un tā tālāk. Man liekas, ka mēs savus kaimiņus pazīstam daudz mazāk nekā vajadzētu. Mēs pērkam produktus, mēs zinām IKEA par to, kāda ir Zviedrijas sabiedrība, kas šo IKEA faktiski radīja. Par to mēs zinām diezgan maz. Jābrauc, jārunā ar cilvēkiem, jāmācās valodas. Pie mums daži mācās skandināvu valodas. Es domāju, ka mācīties vairāk un plašāk, tā būtu diezgan laba investīcija. Jo skaidrs, ka ir vajadzīga katram jaunietim angļu valoda, bet arī mūsu kaimiņu valoda šajā ziņā būtu ļoti noderīgs un interesants. Jābrauc nevis vienkārši uz pāris dienām apskatīt galvaspilsētu. Jābrauc varbūt padzīvot ģimenēs, mācīties universitātē, skolā. Tur ir diezgan daudz interesantu lietu.